Nu mai e că... Bine. Dacă că au Conopix, lasă Ryan Opera în spate. Jā, pastrādāt uz cilvēku. Jā, statīvs būtu labs, tad mēs uzreiz, kad tev būs statīvs, dabūs tas sienu un mēģināšu rips ar sākumā pa vasaru. Tas arī jādabūt kaut ko. Kas ir kaut ko jāizdomā, lai grīt mēs. Kaut kur.